Šodien mēs redzēsim labākos lidotājus. Pārbaudīsim viņu spējas. Piedošanu, piedošanu. Lasies, Manu! Ei! Pārliecināsimies, ka viņi gatavi lidot uz dienvidiem. Labi, es to varu. Aiziet! Šķiet, Manu varētu uzvarēt. Tas bija sāpīgi. Viņš vēl mācās. Man uzteikšus jātrenējas, ja grib lidot kopā ar mums. Kas vēl man būtu jāpierāda? Tu nekad nelidosi kā Kaija. Iesi uz Kaiju peldēšanas skolu. Esmu Kaija. Nē, esi Riz. Īstiems augums, asišauri spārni, tu esi svīre. Bet es uzaugu pie Kaijām. No kurienes tu uzradies? Iemāca viņu būt kā mēs? Viņš pat nespēja taisni nostāvēt. Negribi pievienoties? Varbūt citreiz? Tuēņas! Lidojam! Juhuhu! Neticami! Mēs lidojam kopā kā viens bars! Tā dara svīres! Jēziņ, tas ir brīnumaini! Lidošana ir pārspīlēta! Tu taču joko! Man tā gadās visu laiku! Skaties! Svīrēm jāturas savā klintspusē. Ko tu iesaki? Viņš ir tavs dēls! Visi jautā, kāpēc viņš vispār ir te. Jūs esat mana ģimene! Viņam allaž pārmetīs, ka viņš ir svīrē. Beidz! Ikvienam reizēm šķiet, ka viņš te neiederas. Notici sev, Manu! Lai viņu! Tas bija superīgi! Visu cieņu! Tuvojas vētra! Bet kā ies grasās lidot uz dienvidiem? Jūs to nedrīkstat! Kā tu to zini? Svīru padarīšana! Mēs varam izvēlēties savu ceļu, veidot savu nākotni. Mēs visi esam putni. Sparnotā sardze.